Ventspils muzejā Livonijas ordeņu pilī skatāma košu gleznu izstāde. To autors bijis Ventspilnieks un atzīmējot Gedimina Leskinoviča 120 gadi tapusi šī jubilejas izstāde. Gedimins Leskinovičs ir bijis sava laika autoritāte Ventspilī mākslas ziņā un kopā ar dzīvesbiedru Irmu Ercumu vēlāko Leskinoviču veidoja arī tādu mākslas dzīves pamatus. Gedimins Leskinovičs ir bijis talantīgs gleznotājs ar labu gaumi un teicamu sava laika stilistikas izjūtu, kas atspoguļojas arī viņa glezniecībā. Daudzas klusās dabas un mazformāta ainavas liecina par patiesu savu amata prasmi. Izstādē kopumā eksponēti 15 darbi, 14 no kuriem restaurēti ar Valsts kultūra kapitāla fonda un Ventspils pilsētas atbalstu. Restaurāciju veikušas Zana Stikāne un Inga Rozefelde. Restaurējot šos darbus, arī pašas restaurātors atzina, ka pilnīgi gribās pašām sākt gleznot, jo atklājās tāds liels tāds dzīvesprieks krāsās, un es domāju, ka Ventspilnieki varbūt lepni, ka viņiem ir tāds lielisks mākslinieks bijis pagātnē. Gedimina Leskinoviča gleznu izstādi Ventspils muzejā varēs aplūkot vēl līdz 15. janvārim. Solvita Demanta, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.